Esiet sveicināti, lai ticība, žēlastība un apžēlošanās un miers no Dieva Tēva un Jēzus Kristus, jo jūs esat Dievā Tēvā mīlēti un Jēzu Kristu pasargāti. Amen. Dievs ir dzīvs un patiess, viņā nav nekādas netaisnības. Un šodien mana vēstība atklāsme par to, ka lai mēs nezaudējam cīņu, nezaudē cīņu, turpini cīnīties, turpiniet uz priekšu, tas ir mūsu ticības ceļš, mēs pārvaram grūtības, jo mums ir mūsu dzīvē šī garīgā cīņa, un ja es saku, šaurs tas ceļš, kas aizved uz dzīvību, un maz ir tie, kas šo ceļu iet, un plats ir tas ceļš, kas aizved uz pazušanu, un daudz cilvēku iet šo ceļu, daudz cilvēku seko vēlniem, demoniem, nešķīstiem gariem, un klaus viņu balsīm, seko, un vai cilvēks apzinās vai neapzinās, bet viņš seko tumsai, viņš seko netaisnībai, bet mēs izvēlamies iet šauro ceļu, iet šo dzīvības ceļu, un mēs netopam šai pasaulē līdzīgi, bet mēs ikdienas atjaunojamies viņa svētumā, viņa gaismā, viņa patiesībā, viņa gudrībā, viņa atziņā. Mēs lasām Bībeli, Bībele ir mūsu gaisma, Bībele ir mūsu dzīvība. Kā man darbietā teica darba kolēģis, tu esi tīģeris, un es ticu, ka tas ir pravietiski, ka es esmu tīģeris. Kad es eju un uzvaru, kad es eju un pārvaļu vainas, kad es eju no ticības uz ticību, es eju no spēku uz spēku, es eju no spožuma uz spožumu, ka es vienmēr būšu kalnā un nekad lejā. Ka tu esi man darījis, Jēzus man darījis par galvu un nevis par asti. Amen. Mēs turpinām cīnīties, mēs turpinām iet uz priekšu. Dieva vārdā teica, ka taisnējiem daudz bēdu, bet no visām tas kungs mūs izrauj. No visām bēdām tas kungs mūs izrauj ārā, viņš mums palīdz, viņš svētī, un viņš ir mūsu vairogs, viņš apliek mums apkārt ugunīgu sienu, viņš mūs glābi un sargā. Amen. Slavu Dievam. Un es lasīšu šodien brīnišķīgu psalmu. Aleluja! Es šodien lasīšu 74. psalmu, un tas ir Dieva vārds, un tas nes dzīvību mūsu dzīvēs. Un kā Jēzus, viņš dziedināja cilvēkus ar vārdu, un es ticu, ka tas vārds, ko es sludinu, kad tas vārds, viņš jūs dziedina, viņš jūs dziedina, Dieva vārds jūs dziedina. Viņš sūtīja savu vārdu un dziedināja. Amen. Un esmu pateicīgs Dievam, kad arī Dieva vārds, ja es sludinu, es varu nest augļus, jo es zinu, ka tas vārds, ko es lasu, tas dziedina cilvēku sirds, tas dziedina cilvēku dzīves, un Dieva vārds mūs dziedina. Amen. Un 74. psalms, Aleluja! Asafa pamācības dziesma, kādēļ tu, ak Dievs, mūs esi atstūmis uz mūžīgiem laikiem, un kāpēc tavas dusmas kūpā ar tavas ganības savīm? Piemini savus ļaudis, ko tu esi mantojis jau senos laikos, ko tu sevi ar burdagu ieguvi kā savu īpašumu daļu, kā tieši tev piederīga tauta līdz ar Ciānas kalnu, kur tu mājo. Viņš virza savus soļus uz mūžīgajām drupām. Ienaidnieks visu ir sadragājis svētnīcā. Tavu pretnieki rēdz tavā namā un uzstatījuši tur savus karogus kā uzvaras zīmes. Viņi liekas cietuši kā tādi, kā meža biezoknī augsti cilā cirvis. Un šodien vēl viņi ar cirviem un kraukļiem sadauz tur izgrābtos izgreznojumus. Viņi met ugunī tavas svētnīcā. Viņi met ugunī tavā svētnīcā, sagandēja līdz pamatiem tavu vārda mājokli. Viņi nolēma savās sirdīs iznīcināsim it visus tā kunga mājokļus. Viņi nodedzināja visas svētnīcas zemē. Savas zīmes vairs neredzam, un nav vairs neviena pravieša, nav neviena pie mums, kas zinātu, cik ilgi vēl tas tā turpināsies. Cik ilgāk Dievs pretnieks vēl nievāsies, un vai ienaidnieks mūžīgi nopels tavu vārdu. Kāpēc tu atrauj savu roku, velc savu labo roku no azotas laukā? Iznīcini viņus, tomēr Dievs ir mans ķēniņš no pirmatnes, un dara savu glābēju darbus virs zemes. Tu esi sabangojis jūru ar savu spēku un sadragājis pūķa galvu virs ūdens. Tu esi satriecis Levitiāna galvas, atdevis tās par barību tūkstošas zvēru pulkam. Tu esi licis izplūst avotiem un strautiem, bet tāpat tu esi licis izkalst neiztīkstošām upēm. Tev pieder diena un nakts, tu esi radījis gaismu un sauli, tu esi novilcis robežu ap visu zemi, un tu esi izveidojis vasaru un ziemu. Tu piemini to, ka ienaidnieks nievājas tevi, jau kungs, un nelietīgi tauta negodā likus tavu vārdu, neatdod zvēram savu ubeles dvēseli, savu cietēju pulku neaizmirst te mūžam. Skaties uz tiem, kas tevi slēguši derību, jo visas zemes malas ir pilnas varmācības.
lai apspiestais neaiziet vīlies un apkalnots, un lai zemais un nabaks slavē tavu vārdu. Celies Dievs, aizstāvi savu lietu, piemini, ka bezprāši savā zemiskumā tevi nievāja dienas, neaizmirs savu ienaidnieku necienīgo klaigāšanu un savu pretinieku trakošanu, kas nemitīgi pieaug savā spēkā. Amen. Esiet bagātīgi svētīti. Dievs palīdz, Dievs svētī. Viņš izraus no katra ienaidnieka ķetnām. Viņš ir mūsu spēks, un viņš mums dod varu un spēku, ka mēs varam staigāt pār skarpiem, pār čūskām un pār katru ienaidnieku spēku, un tas viss nekaitēs. Amen. Amen. Piedošana. Tu esi dzīvs, tu esi spēcīgs, tu esi varens, tu esi stiprs, tu esi dzīvs, Dievs. Svētī katru manu klausītāju, svētī katru skatītāju, lai tava roka, lai tava svētība ir par viņu dzīvēm. Lai Dieva Tēva mīlestība un Jēzus Kristus žēlastība un svētā gara sadraudzība, lai ir un paliek šiem cilvēkiem. Lai tu, kungs, lai tu viņus svētī un lai pasargā, un lai tava roka ir vienmēr viņiem, un lai tu viņus, un ka tu pacēli savu vaigus viņiem, un ka tu dod viņiem mieru, ka tu dod savu žēlastību un patiesību, ka tu viņus svētīdams svētī un paplašini viņu robežu, ka tava roka ir vienmēr ālež ar maniem skatītājiem, klausītājiem, un ka tu viņus pasargā no nelaimes, ka viņiem nebūtu jācieš sāpes. Paldies Tev, Dievs, ka Tu svētī katru kungs, ka Tu svētī Vinetu, ka Tu svētī Vividu, ka Tu svētī Silviju, ka Tu svētī Normundu, ka Tu svētī debes Tēvs Mirdzi, ka Tu svētī, kungs, katru manu skatītāju, klausītāju, ka Tu izlaiž savu žēlstību un mīlestību, debes Tēvs, par viņu dzīvēm, ka Tava svētība ik brīdi vada un svētī, kungs. Svētī, kungs, svētī Silviju, svētī debes Tēvs Lijānu, viņas meitas, svētī, kungs, Silvijas ģimeni, svētī katru ģimeni, debes Tēvs, lai Tava mīlestība, žēlstība un vadība ikdienas ir par mūsu dzīvēm Jēzus Kristus vārdā. Amen.